Vēl īsi pirms uzsākt kārtējo robežas apsekošanu no gaisa, valsts robežsardzes aviācijas pārvaldes pieredzējušākais pilots apskata helikopteru un pārliecinās, ka tas ir tehniskā kārtībā. Plānota sauszemes robežas uzraudzība notiek vismaz reizi mēnesī, un šajā reizē apsekojot Ludzas pārvaldes teritoriju jānolido vairāk nekā 140 kilometrus. Ļoti labi no augšas var redzēt no gaisa, kā notiek robežas izbūve. Ir posmi, kur vēl ir jāpastrādā, ir posmi, kur ir diezgan labā, augstā līmenī, viss tas ir sakārtots. Un arī bija iespēja redzēt, kā mūsu kolēģi veic robežu uzraudzību tieši uz sauszemes. 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā esam gatavi doties palīgā nelēmē nonākušām personām, cilvēkiem atbalstīt personas, atrast pazudušas personas, nogādāt uz slimnīcu un tā tālāk. Un ik gadu mums ir desmitiem gadījumu, kad mēs sniedzam palīdzību tieši šajā virzienā. Nereti lidojumi ir arī neplānoti, īpaši tad, kad notikusi nelegāla robežas šķērsošana un pārkāpējus jāmeklē nakts laikā. Naktī redzamība ir ierobežota un mūsu acis no gaisa ir aviācijas helikopters. Viņi izmantojot termokameras, līdz ar ko mēs īsā laika posmā varam viņus aizturēt un nodot atpakaļ Krievijas robežsargiem. Pārsvarā tie ir, protams, Vietnamas pilsoņi un skaitliskais ir līdz 20 personām vienā grupā. Līdztekus pārkāpēju meklēšanai un notveršanai robežsardzes piloti veic arī virkni citu uzdevumu, tostarp sadarbojas ar medikiem, policiju, ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Kopš 1. Maija aviācijas pārvaldē ir izveidota arī pilnīgi jauna struktūra – lidojuma operatīvās vadības centrs. Balstoties uz šiem papildu pienākumiem, tas ir ļoti svarīgs uzdevums un valstiski nozīmīgs uzdevums. Mēs veicam nelaimē nonākušo vai briesmās nonākušā gaisa kuģu meklēšanu un šo darbu koordināciju. Uz doto brīdī jau faktiski šis centrs ir izveidots, jā, un personāls tiek apmācīts. Pavisam valsts robežsardzē sauszemes un jūras robežu uzraudzībā iesaistīti 4 helikopteri, no tiem 2 jaudīgākie, iegādāti Šengenas konvencijas finanšu programmas gaitā, bet 2 mazās klases helikopteri nopirkti no Somijas robežsardzes. Šogad paredzēts tehnisko parku papildināt ar vēl 2 jauniem speciāli aprīkotiem helikopteriem. Ugunsdzēšamais mais, lai palīdzētu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestām, kā arī būs aprīkoti priekš nelēmē nonākušām personām nogādāšanai uz medicīnas iestādi. Tātad priekšrocība jauniem helikopteriem būs tāda, ka viņiem būs labāka autonomija, viņiem būs aprīkoti ar jaunākām tehnoloģijām, ar jaunākām elektrooptiskām kamerām un būs iespēja arī datu pārraide no šiem helikopteriem. Un līdz ar to viņi būs arī, tā teikt, savā ziņā arī ekonomiski izdevīgi ilgtermiņā. Jauno AV-119KX helikopteru kopējās izmaksas ir vairāk nekā 12 miljonu eiro un tam paredzēti valsts budžeta līdzekļi. Daļa šī finansējuma seks pilotu un inženiertehniskā personāla apmācību, kā arī aprīkojuma piegādes izmaksas. Jaunos helikopterus valsts robežsardzes aviācijas porvalde Ludzā saims pusam dreži, pirmu no tīm jau nokuši mienis. Sopus itas helikopters jau 1. Jūlijā dūsīs starptautisku operāciju Grīķijī. Otru helikopteru paredzēs piegādāt rudenī īsi pirms galvenajiem valsts robežsardzes simtgades pasākumiem.